Labdien atkal visiem! Šodien es gribētu atkal pastāstīt sapni, ko es redzēju pagājušo nakti. Un tas sapnis saucās Atšķirību zīmes. Sapnī es atrados tādā lielā mājā, kur bija sanākuši divu grupu kristieši. Atšķirīgas tās grupas bija. Un viņi bija atnākuši pakaļ kādām lielām dāvanām vai balvām. Un viņi gaidīja, kad viņiem tās balvas iznesīs, un kamēr viņi gaidīja, es redzēju tādu kā nu, sacensību, tādu kā viņi nestrīdējās viens ar otru, bet tai pašā laikā viņi gribēja tā kā, nu, paķert viens otru, tādu draudzīgu saržu vai sarkasmu un tā. Un pēkšņi viņi sāk vienlaicīgi viens otru apdziedāt, tagad tādas suitu sievas. Un tā viena grupa sāk apdziedāt otru, ja, ar tādu labvēlīgu humoru, bet tādu ironiju un sarkasmu. Un lai tajā neklausītos, tā otra grupa atkal tūlīt sāk apdziedāt. Un tā viņi, tā šīs abas grupas vienlaicīgi dziedāja un viens otrā neko neklausījās. Un viņi varēja dzirdēt tikai sevi, kā dzied viņi. Bet to otru grupu viņi nevarēja dzirdēt, jo viņi dziedāja. Tātad, kamēr viņi dziedāja, viņi dzirdēja tikai sevi. Un tā es skatos, ka notiek tāds milzīgs troksnis. Tad viens otrā neklausās, viņi dzied tagad. Viņi nodzied savu dziedāmo viens pret otru. Un pēkšņi ienāk tajā auditorijā kontroli. Tādi, es saprotu, ka viņiem ir milzīga autoritāte par abām šīm grupām. Tas būtu kaut kas līdzīgs kā nodokļu inspektori vai biļešu kontrolieri, kaut kas tam līdzīgs. Formas tērpos, tērpti ar tādu milzīgu autoritāti un stingru stāju, un viņi tagad pārbaudīs. Un viņi īstenībā pārbauda šīm abām grupām, vai viņiem atšķirību zīmes ir kārtībā. Tātad, vai jums ir kārtībā jūsu atšķirību zīmes? Un tādas, kad gluži kā tādu dokumentu vai atšķirību pārbaude. Un es tagad stāvu, es domāju, kas notiks ar mani, bet es nejūtos piederīgs tā kā abām šīm grupām. Un es saprotu, ka uz man tā pārbaude tad arī neatiecas, ja es neesmu piederīgs. Un pēkšņi tagad nonāk līdz manīm, es saprotu, ka tur dažiem draud ar sankcijām, jo viņiem kaut kas nav kārtībā ar atšķirību zīmēm. Un tagad tie divi kontrolieri saka man, aha, kur ir tās divas atšķirību zvaigznes, ko jums iedeva? Un es tagad mēms, es domāju, kādas jums tiesības, uz man tas neatiec, es neesmu jums piederīgs, ko jūs iedoma. Viņš saka, kur ir tās atšķirības? Uzreiz man uzrodās palīgi. Kaut kādi palīgi. Viņš saka, jā, bet viņam jau nemaz nav forma. Viņam nav kur likt tās atšķirības. Viņš nepieder nekam. Viņam nav formas. Nu, es saprotu tā, kad ja man tā forma būtu, tad man būtu cauri. Tad man sankcijām neizbēgt. Un tā kā man tās formas nebija, mani palaida. Tad viņi man nevarēja neko izdarīt. Un tāds sapnis bija, tā sapnis beidzās. Un es saprotu to tā, ka tās divas grupas, tas kungs redzēt grib parādīt simboliski, ka kristieši apdzied viens otru, nenotiek karš, bet apdziedāšanās. Bet ar tādu ironiju, ja? Draudzīgs saršs, vai ne? Un viens otrā neklausās vispār. Dzied viens pret otru, bet tā draudzīgi dzied. Bet dzied tā kā viņi neko nedzird, ko citi dzied. Viņi dzird to, ko viņi dzied tikai. Tālāk mēs redzam, tas tie kontrolieri ir tas atšķirības, tas konfesionālās atšķirības viņi pārbauda. To identitāti, vai jums ir tā īstā identitāte. Es atceros, man kādreiz neļauk kalpot, jo pateica, ka man nav luteriskās kultūras, vai ne? Luteriskā identitāte ir svarīgāka par Dievu.
Luterāņiem tā ir viennozīmīgi svarīgāk par Dievu. Tā ir numur viens. Dievs ir numur divi Luterāņu baznīcā. Identitāte ir svarīgāka par piederību Dievam. Piederība Dievam ir tas tā, jā, to Dievs zina. Ne? Bet luteriskā piederība, tā ir numur viens. Un cilvēki daudz cietuši, daudz mācītāji ir atlaisti. Tieši tādēļ, ka viņiem tās atšķirību zīmes nav bijušas kārtība. Un man arī savā laikā tas bija. Un tālāk mēs redzam, tā ir tāda fantastiska, kaut kas šausmīgi pretīgs. Ir, ka tā vietā, lai meklētu kaut ko kopīgu, meklē kaut kādas atšķirības zīmes baznīcā. Un ja tava atšķirība ir kārtībā, tad tu esi tad ar tevi kārtībā. Ja nē, tad mēs tevā sankcijām. Redzēt, un tas kungs man teica tā, es domāju, varbūt kādai konfesijai piederēt, varbūt iet kā baznīcā kādu atrast. Vai, bet tas kungs teica tā, svarīgi, ka tu nevelc nekādu mundieri mugurā. Jo tad tev uzkabinās tās atšķirību zīmes un prasīs, lai tu tās ievēru. Bet kamēr tev nebūs tās mundieris, viņiem nebūs varas un ietekmes pār tevi. Un tu būsi brīvs sacīt un darīt to, ko tu gribi. Tā kā tas kungs tev ir devis. Nu tā, varbūt kādam tas noder arī. Tāds sapnis pravietis atkal. Paldies, ka klausījāties. Lai Dievs svētī.